Daudzos kartupeļu tīrumos Latgalē balto ziedu krāsu nomāca sarkani puduri ar kartupeļu labgraužiem, tautā sauktiem par Kolorādo vabolēm. Līdz ar silto un mitro laiku dažādi dārzu kaitēkļi sevišķi savairojušies. Arī rijīgie Kolorādo vaboļu kāpuri, kas nograuž kartupeļu stādījumus ar vien lielākās platībās. Ja nemeglo, tad praktiski viņi noēst, dažādi dienās var noēst tādos daudzumos, kā viņi tagad ir. Ir tādi lauki, kur nemeglo, jā, mazgārziņos, kur tikai stublā ir palikuši. Ir cilvēki, kas ir migojuši jau divas reizes, un tik un tā tās vaboles lido. Laika gaitā kartupeļu labgrauži pielāgojušies ķīmiskās aizsardzības līdzekļiem, tāpēc lauksaimnieku cīņa ar tiem paliek arvien sarežģītāka. Šoreiz pat labākā situācijā ir bioloģiskie zemnieki, kas vaboles apkuro pēc senču metodēm. Tā rīkojušies arī bioloģiskajā saimniecībā Ozoli Rēzeknes novada Ilzes kalna pagastā. Ja savārši var cīnēties tikai ar rūku darbu. Kā tas ir ar rūku darbu, jūs taisnē? Lasējam traukos. Visai ģimeņa staigojam. Ar šādu darbiet ilpīgu paņēmienu pāris litri vaboļu esot nolasīti un neizpaliek arī rezultāts, jo vairāk nekā hektāru plašajā kartupeļu tīrumā jaunie kāpuri redzami vien uz dažiem stublājiem. Pieredzējušie kartupeļu audzētāji zina stāstīt arī citas metodes, kā apkarot kaitēkļus, piemēram, kaisot tos ar pelniem vai aplaistot ar struteņu novārījumu. Var arī vēl tam pat vabolam karot. Atliek ar verdos ūdeni un teiksim, ar to sulu paturot kaut kur 3-4 stundas, arī nomiglojot. Nu, tās, teiksim, vaboļu izdalītās tās pretindes rodas, nu, tā, teiksim, diezgan nepatīkama smaka. Viena vaboļu mātīte vasarā spēja izdēt līdz pat 1000 oliņām, un ņemot vērā to, ka Kolorādo vabolēm nav neviena nopietna dabiskā ienaidnieka, labgraužu populācija nepārtraukti pieaug. Lai nākamajā vasarā kartupeļu tīrumi nebūtu vēl sarkanāki, auga aizsardzības speciālisti iesaka jau tagad nomiglot kāpurus, lai pēc iespējas mazāk vaboļu pārziemot uz nākamo gadu.